No pašceptām kūkām un cepumiem līdz gulbenes amatniekiem un mājražotājiem radīto kopības sajūtu. Tas ir stāsts par kūkotavu gardums, kas pārtapusi par īstu gulbenes pērli. Kūkotava, kas jau līdz šim ir bijusi gulbenes novada vizītkarte, pastiprina savu darbību un priecē ne tikai vietējos iedzīvotājus, bet arī turistus ar mūsu gulbenes novada lokālo produkciju. Šis projekts pagaidām ir tikai tādā starta pozīcijā, viņš vēl joprojām ir ar izaugsmes iespējām, saimniece ir atvērta sadarbībai un mums patiešām liels prieks, ka ir šis te modelis starp biedrību, pašvaldību un komersantu ir izvērties tik produktīvs, jo iniciators šajā visā bija biedrības pārstāvi ar pašvaldību, un tas viss ir transformējies tikai pateicoties uzņēmējiem, kas savās telpās ir uzņēmusi vietējos mājaražojumus amatniekus. Mums ir roku darbs, un arī šiem visiem uzņēmējiem arī viņi gatavo savas lietas ar mīlestību un ar roku darbs. Tāpēc tas koncepts ļoti iet kopā. Man sen bija tāda doma, kad tās dāvaniņas un arī citus atbalstīt kopā visi. Kurš gan atbalstīs mūs, ja ne mēs paši viens otru. Lielākais pienesums šim projektam pavisam noteikti ir atpazīstamība un arī tās vietējās ekonomikas stimulēšana. Tas atbalsta sajūta, kad es neesmu viens šī projekta īstenošanā, kad mani atzīst, ka mani novērtē un par mani priecājās. Un to droši vien vislabāk var noraksturot šī veikaliņa saimniece un attiecīgi atbalsta personāls, kas jūt to pārsteigumu efektu, ka cilvēki ienāk iekšā, pie jums ir skaisti, pie jums ir Un kā no neja gaisā virmo tikko ceptu kūku smarža. Kā saka pati kūku bodas saimniece, kūkas, tortes un saldumi, tā ir laimes harmonu, svētku sajūtas un bērnības atmiņu koncentrācija vienu vietu. Es dzīvoju pie vecmāmiņas, kur kaimiņos tantiņa cepa kūkas, un tas vienmēr gāja laizīt bļodas, un kā es smejos, tad tas no to bļodu laizīšanas man laikam arī pielipa. Pamatā, protams, pasūtījums ir pirmajā vietā. Ja cilvēki pasūta, tad pirmais ir izpildam pasūtījums un pēc tam arī veikalam saražojam. Apmēram jau esam piešāvušies, cik daudz vajag. Un šeit ir pieejami arī kūku gabaliņi un kūciņas un tā, ko var paņemt nobaudīt pie kafijas tepat uz vietas. Mums arī terasīte ir izveidota pagājušajā gadā. Šobrīd rit jau 12. Gads kopš tapis gardums. Recepšu ir daudz, taču joprojām tiek meklētas ar vien jaunas novitātes. Mums ir vesels saraksts un kūks ir vairāk nekā 20. Notiek kaut 25, varbūt pat 30 ietilps. Aizvien jaunas apgūstam musa kūka, tagad ir jaunākā kūka, ko mēs gatavojam un domājam arī makarūnus gatavot. Un cepumi, protams, arī ir kaut kādi 10 vismaz. Cepumi ļoti iecienīti mums ir. Visticamāk tas esot tādēļ, ka viss tiek gatavots ar mīlestību, pieturoties pie dabiskām izejvielām. Mīlestība jāieliek tas pats par sevi, bet ja cep no dabīgiem produktiem un maksimāli tu mēģini, tā kā tu sev gribētu, tad noteikti izdosies. Un tieši tā arī mēs gatavojam. No dabīgiem produktiem iet cik maksimāli iespējams. Un kā atzīst Inese, tas arī esot viens no kūkotavas izdzīvošanas noslēpumiem. Mēs izdzīvojam pamatā to, ka šīs ir mūsu ģimenes īpašumā telpas, un mums nav jāmaksā par to. Un arī tas, ka mēs paši kurinam, visu paši daram, paši dējam olas, kā es saku, un paši audzējam ogas, vāram ievārījumus, un ko vien varam, to paši daram. Un tāpēc arī dzīvojam. Ar pateicību šodienai un ticību nākotnei, jo ēkas augšējā stāvā pašreiz to plaša zāle ar atvērtās virtuves, meistarklašu un degustāciju iecerēm, tā tapšanā iesaistījusies arī Ineses meita, kā apliecinājums, ka gardumam nākotne būs. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RET TV.